Bet nu pie citām dienas aktualitātēm. Pēdējo mēnešu laikā daudz runāts par to, ka bankas Latvijā kreditē nepietiekami aktīvi. Taču paralēli šim segmentam darbojas arī cits nebanku kreditētāju sektors, kurā par pieaugumu sūdzēties nevar. Tematu turpina Krišs Kairis. Nebanku kredītdevēji no jauna izsniegto kredītu apmērs pagājušajā gadā pārsniedzis 664 miljonus eiro. Tas ir rekordliels apjoms kopš 2013. Gada, kad Patērētāju tiesību aizsardzības centrs sāka apkopot šāda veida informāciju. Pandēmija bija ieviesus savu korekciju un, kā rāda dati, tad divas gadus pēc kārtas tās summas bija samazinājušās. Un tagad kredītdevēji ir atguvuši otro elpu un arī kredītņēmēji iespējams ir atguvuši otro elpu. Visticamāk jau turpmākajos periodos arī turpinās šīs izsniegto kredītu summas palielināties un mūsu skatījumā droši vien tie iemesli ir saistīti gan ar to, ka pakāpeniski arī ir inflācija, tātad un cilvēki varbūt jūtās drošāki. Nozarē pozitīva iezīme. Pakāpeniski turpina pieaugt patērētāju spēja atmaksāt nebanku patērētāju kredītus. No patērētāju viedokļa galvenais jautājums maksātspējas vērtēšana īstenībā izskatās, ka tiek gana labi uzraudzīts. Pēdējo gadu laikā pakāpeniski sarūk nebanku kreditētāju skaits. Īpaši izteiksmīgi tas redzams Lombardu kredītu jomā, kur vēl pirms pāris gadiem bija ievērojama konkurence ar 13 uzņēmumiem, un šobrīd palikuši tikai 4 komersanti, kas sniedz šāda veida pakalpojumus. To varētu skatīties varbūt kā tādu problēmu, ņemot vērā, ka arī statistikā pēdējā pusgadā mēs redzam, ka ir augušas tieši Lombardu kredītiem procentu likmes, gana būtiski. Par sliktu konkurencei spēlē faktors, ka Lombardu uzņēmumiem uzlikt augsta ikgadējā maksa. Tomēr tā neatšķiras. Vai uzņēmumam ir viena filiāle, vai ļoti daudzas. Krišs Kairis, Āķums Kočarjans, Latvijas televīzija.